Šopavasar Carnikavas novadā, izmantojot Eiropas finansējumu, sākta vērienīga aizsargdambju rekonstrukcija un būvniecība, kas draud ar vēl lielāku plūdu risku Ādažu novada Upmales ciemu iedzīvotājiem. Viņi neizdarībā vaino Ādažu pašvaldību, bet domē uzskata, ka dambis ir vienota būve un ministrijai bija jāpiešķir līdzekļi arī Upmales aizsargdambju izbūvēji un skaidro TV Spektrs. Ādažu novada Upmales ciemu iedzīvotāju kaimiņus Carnikaviešus var teju ar roku aizsniegt, un kopēji ir arī atrašanās blakus Gaujai. Tikai kamēr Carnikavas pusē tiek būvēts moderns aizsargdambis, Upmaliešus no ūdens sargā vien padomju gados izveidots uzbērums, kas jau nereizi vien pierādījis, ka savas funkcijas vairs nespēja veikt. Mums līdz mājām nenāk ūdens, mums vairāk gruntsūdeņu ceļas, bet malējiem bija, un varēja redzēt, ka tēk no dambja. Tas, ka kaimiņiem turpmāk nebūs jāuztrauc par Gaujas untumiem, Upmaliešiem neskauž, vien viņi nekādi nesaprot, kāpēc pašu pašvaldība par viņiem aizmirsusi. Kāpēc vienā vietā ir, bet otrā nav? Ja salīdzina, Carnikavā šīm lietām pievērš daudz vairāk uzmanības nekā Ādažos. Tas, ka Upmaliešiem plūdu draudi pieaugs, pašvaldībai bija zināms jau kopš 2011. Gada, kad pēc ministrijas rīkojuma tika veikta Gaujas lejtecis hidraulikas datoru modelēšana. Pašreizējais novada mērs no komentāriem atteicās, bet projektu vadītājs skaidro, ka pēc izpētes centra datiem D4 dambis ir vienota būve. Tad paļaujoties uz to, ka ministrija vērtēs šīs būves liederību un apstiprinās šo būvu celtniecībai, Ādažu pašvaldība paļāvās, ka tā būs vienota būve abās novada teritorijās, kas ir pilnīgi normāla prakse. Ādažnieki gan šoreiz bija alojušies, tomēr ministru kabinets sēdes protokolā, kurā tika lemts par Carnikavas projektu atbalstīšanu, teikts, ka vidas aizsardzības ministrijai sadarbībā ar Ādažu domi saulēcīgi jārisina šis jautājums. Sižeta gatavošanas laikā komentāru no varam tā arī nesaņēmām. Tomēr jāpiebilst, ka 960 tūkstoši eiro gan saņēmuši arī Ādaži, tomēr novada doma lēmusi tos izmantot cita dambja rekonstrukcijā. Īstenojot šos te rekonstrukcijas darbus, pasargāt tiks 3,5 tūkstoši iedzīvotāji, kas ir būtisks pārsvars, protams, pret Upmalām. Pašlaik esot izsludināts arī skiču projektu konkursa Upmales dambim. Vien trūkstā uzbūvēšanai nepieciešamo apmēram 700 tūkstoši eiro. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.